Divas dienas galvreibinoš izklaidi visai ģimenei. Izbaudi simulators un stūrē jaunākos un robotus un dronus. Izdauzies ar lāzertagu un paķer līdz arī savu skateboardu, pūs arī rampu. Spēlē jaunākās spēles, kā arī jūt līdz labākajiem e-sport gameriem. Virtuālā realitāte, grafiti ar DJ setiem un cosplay šovi. Tas viss 26. un 27. maijā. Ķīmsalas hallē izklaidas festivālā Hypertown.